Kā bija nosaukums? Buļjāns. Buļjāns ir klāts. Nē, tēlo. Ko tad? Tu nezini nosaukumu. Lai gan ļoti populārs. Tagad Latvijas. Bija normāli, normāli bija. Reins bija normāli un būs normāli un ir. Kur vaina Inters Busuls un Reins Sejans? Uzreiz visiem viss skaļš kāds Buļjāns tur uzrodas. Ok, boomer. Turpinam. Labi, labi. Uz diska prezentāciju tātad Toms Grēviņš nebūs, nenāks. Man nav laika. Pēc septiņiem gadiem. Jā. Man nav desmit laika. Dziesmu kompilācija. Desmit dziesmu kompilācija. Nu labi, ok, ok, labi. Labi. Izsvitro mājiņi, ja? Čau, Džek. Prieks. Čau. Prieks. Prieks. Īstenībā jau prieks. Labvakar, vīri. Inter, tev nav deja vu sajūta? Ir mazliet. Labi, ka ir tas ekrāns. Ir sniegs. Beidzot. Jo pagājušreiz bija sniegs, diezgan spēcīgs. Bet es jau te katru gadu. Reņuks jau arī katru gadu. Katru gadu, protams, jā. Protams, tā kā maksa mājās. Savējos jau jāatbalsta, saprot. Tieši tā. Savējos. Es domāju, ne tikai radio, ne tikai dod 5, ne tikai lūk šo akciju, bet arī līdz cilvēks. Kurš tāda lieta? Dzīvo starp mums, vai ne? Cilvēcīgas beigas ir tas, ko mēs, kā teica, dziesmā, tādām ceru. Nelūdzam, pieprasām. Uz kādām beigām tu ceri stāsti? Uz cilvēcīgām. Kas tev ir cilvēcīgs beigas, Inter, pašam personīgajam? Kā tas izskatīsies, jā? Nu, es ceru, ka tas izskatīsies skaisti. Pirmkārt, būs kaut kāds balts, foršs tāds. Es būšu tīros, šitien tos tajos autos ietīts vismaz. Reini, kā tu gribētu? Vai tu esi jau izraudzījies vietiņu, Reini? tik tālu gan es vēl neesmu domājis, bet par šo... Par šo, ko jūs šeit darāt, es īstenībā, neatbildot pat uz jūsu jautājumu, gribas tiešām pateikt to, ka jūs darāt foršu darbu, un tas par to ir prieks. No otras puses tā mazliet bēda ir par to, ka jums katru gadu izdodas atrast atkal kādu ārkārtīgi sāpīgu tēmu, un kā izrādās, šīs tēmas ir nebeidzami daudz, un katru gadu atrodas kāda, kur liekas, visspilgtākā un tiešām nesakārtot, bet tas, kas notiek šobrīd, un tas notiek ne tikai šajā stikla būdiņā, bet visos mēdījos un cilvēkos, cilvēki runā par to tiešām aktīvi. Man liekas, ka tad, kad arī šī būdiņa šeit vairs nebūs, un jūs atkal atgriezīsieties savā ierastajā dzīves ritmā, tad es domāju, ka tās sekas pēc šī visa paliks, un cilvēki sapratīs to, ka ir tiešām smagas lietas, pie kurām ir tiešām vērts piestrādāt, lai galu galā, lai ideālajā versijā, ideālajā pasaulē nebūtu jārīko šādi maratoni vispār, jo tas būtu skaisti. Ja viss būtu tik labi sakārtots, ka cilvēkam labi klātos neatkarīgi no vecuma, no statusa un veselības stāvokļa. Tad mēs kā attīstītā Eiropa varētu vākt, piemēram, tiem Āfrikas pabērniem kādu līdzekļus. Nu, pareizi tu runā, jā. Par ideālo pasauli runājot, arī tas jautājums būtu sakārtots, vai ne? Mēs uz to droši vien visi cilvēki ejam. Nu, izņemot daži, bet labi, par to droši vien ne šodien. Klau, Inter, kas ir tavā sarakstā, kas vēl jāizdara ir līdz mūža galam un ko tu nekad neesi darījis? Galvenais, lai... Jāizdod Buļjāna albums pēc 7 gadiem, nu tas ir skaidrs. Un pēc 13 gadiem jāuzrīko koncerts Daugavas stadionā. Jā, kur jau 13 dziesmas būs. 20. Tad 13, pēc 13 gadiem mums būs 16 dziesmas jau. Es domāju, ka tāds zaujīts neliels koncerts ar kādu labu iesildītāju. Nu, tas ir numur viens, protams, ko gribētos izdarīt līdz mūža galam. Bet, protams, nu gribas... Nu, atkal, ja mēs par tām beigām runājam, nu, gribas jau tiešām, lai viņas ir ne tikai cilvēcīgas, bet arī laimīgas, ne tikai man, bet arī maniem bērniem, lai viņi būtu priecīgi, lai viņus mīlētu kāds. Un mēs jau, protams, esam un viņus mīlēsim mūžam, jā, bet, protams, gribas arī no mīlestību no apkārtējiem. Un tas jau ir tas, uz ko mēs ejam, uz tādu pilnību, uz savu tādas iekšējās pasaules tādu mieru. Jā. Tas ir tas, ko gribas ne tikai man, bet arī, lai apkārtējiem ar viņš rodās tas mirs. Un tas ir forši, man liekas, ne Reini? Jā, un tieši tāpēc ir jādod. Nu, dodiet, jā, ne? Tieši tā. Dodiet, draugi mīļie, dodiet mums vienu skaņdarbu. Kā jūs zināt, Buļjāns ir vismaz pagaidām bezpaļņas organizācija, un vienīgais mūsu kapitāls ir mūzika.
Jā, tieši tā. To arī dodiet. Mums, to arī dodiet. Un mums ir klausītājs, protams. Jā, paldies, paldies klausītājiem tiešām. Paldies tās neskaitāmās vēstules, kas mums pienāk. Pastā. Mēs nespējam uz visām atbildēt. Sākam Daugavas pasta stacijā. Nu, ir pārslodzi. Maisiem, jā. Ko mēs dzirdēsim no Bujāna? Nu kā? Labāko dziesmu. Tur... Labāko dziesmu. Labāko dziesmu. Tātad... Es uzskatu, ka tā nav labākā dziesma tikai Bujāna kontekstā. Tā ir, man liekas, labākā dziesma. Labākā, labākā. Tā ir pasaules līmeņa labākā dziesma Latvijā. Perfekt. Tieši tā. Reins Sejāns, Indars Busulis, Bujāns dzīvajās tikla studijā labdarības maratonā dod 5. Dārgie draugi, mikrofons dziedamais ir pieslēgts, viss ir kārtībā. Redzamies arī jūsu internetā, zinām, ka jūs tur esat un noskatāties uz visu to, kas šeit notiek. Oh, šī nots! Vēlreiz dod. Ko nozīmē laba dziesma? Tā ir dziesma, kuru var atpazīt pēc vienas nots. Ok, ja kāds vēl nezin, tad pēc pirmā akorda. Manas draugs un balitas zvaigzne no kosmosā. Ciet sirža trausli stabilā pusē. Stiegrs kā zīmuļa līnijas radīts. Tā tikai viņš prot skaļi klusēt. Redzu, kā trombonā atspīt tālsi. Maskavas lidostā es dzirdu Indara balsi. Kaut kur tālumā pila ķiršu lietus. Šalts jaunais vilnis un lauž mastu mietus. Hey! Nē, nu tādā ziņā, jā, pats mietedēji skaidrā neziņā. Nē, nu tādā ziņā, jā, liela prēka vilnā maziņā. Nē, nu tādā ziņā, jā, pats mietedēji skaidrā neziņā. Nē, nu tādā ziņā, jā, liela prēka vilnā maziņā. Un tad aiz stikla būdiņus visi kopā un balsi. Tu esi labākais un... No smaidas vienīgs pirmo gais kļūst naktī tumši gais. Skaļāk! Tu esi labākais. Kad galam vaļā atnāk mais, pasaulu skābe klip kļūst gais. Tu, Reini, esi labākais. Yeah. Man nebūs kompliments? Oh, yeah. Paldies. Visi pasaules burtiņi ir. Sadodas rokās un zibeņu spar. Tos ramar biru rasas rītos. Reiz! Es labāk citas rindas izraudzītos. Tums neizpārdainis man rīda kafiju. Atlies ar hitiem visu, visu Latviju. Doma laukumu, da mainās gaumes priekštati modes. Es tā, visumā paliek vien instrumentu. Viskopā un... Nē, nu tādā ziņā, jā, pats mēs dedēs skaidrā neziņā. Nē, nu tādā ziņā, jā, liela brēka vilnā maziņā. Nē, nu tādā ziņā, jā, pats mēs dedēs skaidrā neziņā. Nē, nu tādā ziņā, jā, liela brēka vilnā maziņā. Skatās maziņās. Tu... Esi labākais, viss kopā, tu, pats! No svainas vienīgs pirmo gais kļūst naktī tumši gais. Tu esi labākais, tu pats! Labākais! Kad galam vaļā atnāk mais, pasaulu skābe klik kļūst gais. Tu esi labākais, tu pats! Tu labākais! No svainas vienīgs pirmo gais kļūst naktī tumši gais. Esi labākais, pats labākais, galam vaļā atnāk mais, par saldu skābe klik kļūst gais. Ai, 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 kā gribas patikt, ai, ai, du-du-du-du, ai, ai, gribas patikt visai Latvijai. Viss kopā? Du-du-du-du, ai, Gagri, aiziešu pie tautas. Du, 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 ai, ai, gribas patikt visu.
visai Latvijai, viskopā Latvijai, o! Latvijai! Viskopā! Latvijai! Viskopā! Latvijai! Ei! Tu esi labākais! Pats tu labākais! Baidi svinīgs pirmo gais, plus naktī tumši gais! Tu esi labākais! Vaļā atnāk maiz par saldu skābe, klikļos gais. Esi labākais. Tu pats tu labākais. Tās baidas vienīgs pirmo gais, kļūst naktī tumši gais. Tu esi labākais. Tu pats tu labākais. Ka galam vaļā atnāk maiz par saldu skābe, klikļos gais. Dod 5. Jei! Jūs esat labākie! Paldies jums, mīļie! Paldies! Dodiet 5, dodiet 10, 100 un 1000, ja varat to atļauties, dodiet, kas dodams. Tā ir, mums jūs jādzied prom, jo neko neziedo, kamēr jūs dziedat, viss tikai stāv un skatās. Bet tas ir tas, tad droši nāciet! Mums netraucē! Tas, viņu, es ļoti atvainojos viņu, nu pat aiznesu prom. Tur bija papīrīši, papīrīši jau tāda klusa, viņi tāds čik. Pēc tī papīri mūsu laikā, es pieļauju, tad, kad bija kalpers, tad bija tikai tās monētas. Ir monētas, mēs atnācām uzreiz sāk bija papīri. Tā kā viss ir tā kā vajag. Maigi, tā maigi birst. Maigi birst, bet... Busuls, Sejāds, Stigla studija, dod 5, 2019 vīri, milzīgs paldies, kā atnācāt. Nav par ko, ko jūs? Paldies jums. Paldies jums. Priecīgs Ziemassvētkus. Priecīgs svētkus. Līdz nākamajā reizē, Klau. Protams. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu.